Biedrības Latvietis vēstule ārlietu ministrijai. Rīgā 2016. gada 6. janvārī. 2016. gada 1. janvārī Krievijas vēstnieks Vešņakovs godinājis par kari noziegumiem notiesāto sarkano bandītu Vasīliju Kononovu, noliekot ziedus pie viņa kapa. Vai ārlietu ministrija uzskata par normālu ārvalstu diplomatiskā korpusa veiktu kari noziedznieku slavināšanu, kas ir pilnīgā pretrunā ar Eiropas vērtībām? Lūdzam informēt, kādā veidā ārlietu ministrija ir reaģējusi uz šo kliedzošo faktu. Ja nekāda reakcija nav bijusi, lūdzam informēt, kāpēc –